Lai jaunā gada apņemšanos ēst veselīgāk varētu patiešām īstenot, eksperti iesaka sākt ar maziem solīšiem, piemēram, no rīta ēst veselīgākas, bet tajā pašā laikā pilnvērtīgas brokastis. Ja mēs esam pēduši, mums vienmēr gribas mazāk nošķērties, tad, ja mēs neesam pēduši tās brokastis, tad bieži vien ir cilvēki, kuriem gribas daudzreiz vairāk nošķērties, gribas iet, meklēt darbā, kur tad tie Ziemassvētku krājumi ir palikuši, kur tad tās sadāvinātās konfektes ir. Tā vietā no rīta vajadzētu apēst, piemēram, kaut ko no šī. Tā var būt maizīte ar avokādo virsū oliņa, tā var būt auzu pārslu putra ar pienu un svaigām odziņām vai saldētām odziņām atkarībā no sezonas. Tikpat labi tās var būt krāsnīca aptas siermaises ar tomātu virsū vai arī bezpiedevu jogurts ar grauzētām auzu pārslām un banānu. Porcijas lielumam ikdienas trīs ēdienreizēs jābūt aptuveni tādam, cik saiet iekšā mūsu abās plaukstās. Uzturam jābūt pilnvērtīgam, bet nepārmērīgam. Zinot to situāciju, kāda viņa ir Latvijā, ka liela daļa cilvēku neēd pietiekami daudz dārzeņus un augļus, tad noteikti, ka ir jāsāk ar šo plauktu, šo segmentu un jāparūpējās, lai katru dienu tad mums kaut kas no dārzeņiem un augļiem ēdienkartē būtu. Un tālāk tad, protams, papildinam ar dažādiem graudu produktiem, vēlams pilngraudu produktiem un neaizmirstam par olbaltumvielas saturošiem produktiem. Olas, piespiens, gaļa, zīvis, pupiņas, pakšaugus varbūt varam akcentēt un atcerēties arī par viņiem pārējā gada laikā, ne tikai ap Ziemassvētkiem. Dienā jāpēd vismaz 500 gramu augļu un dārzeņu, varēst gan svaigus, gan sautēts, gan vārīts un nedaudz arī marinētā veidā. Porcija uz šķīvi jāizskatās šādi. Viena puse tur ir tas, kas ir tā kā pusdienām pienāktos, ja? Kaut kādu gaļas gabaliņš vai zivtiņa vai kas, kuram tur būs ar kartupeļiem vai griķiem vai rīsiem vai kā, kuram. Otrā pusē to, ko mēs tā kā parasti piemirstam, jeb arī dikti maz izmantojam. Un tas ir tas dārzeņu pielikums. Pie tās pamatēdienu reizes, ja? Tad, kā mēs redzam, ir vismaz pušu šķīvis, un vismaz varētu būt pušiņu vairāk, ja? Un nevis tikai tādā plānā kārtiņā, bet tādā čupiņā, ja? Tā kā, un tādai, kā saka, kompilācijai būtu jābūt vismaz divreiz dienā. Vēl jāatceras, ka pārliek liels sāls un cukura daudzums ir kaitīgs mūsu veselībai. Neturēt mājas skapīšos tos dažādos pusfabrikātus, tās konķis un tos gardumus, jo jāsaprot, jebkurā vecumā, lai kurā vecumā mēs būtu, mums visas tās lietas garšo, un ja mums viņas ir tuvumā, viņas vienmēr kārojas daudzas reizes vairāk, nekā ja viņas nav mums tuvumā. Tad, ja mēs piedomājam pie tā, ko mēs ēdam, mums būs krietni vairāk enerģijas, tas, ko visiem gribās, būs vairāk spēka, būs labāks noskaņojums, vieglāka sajūta, un es domāju, ka tas arī palīdzēs motivēt to, iesākt to turpināt. Eksperti iesaka veselīgas ēšanas paradumus ievērot visai ģimenei, tad tos būs vieglāk īstenot, un šī jaunā gada apņemšanās ir jāsaglabā visu gadu, ne tikai janvārī, jo jaunā peldsezona un sauļošanās pludmalē nav nemaz tik tālu. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.